kāda ministrija varbūt jūs vēlas pārnākt uz ēdiem, kur mūsu cilvēki, kas arī pašvaldībā ir izglītoti, varētu strādāt, būtu darbs un divreiz lielākas algas, ne trīsreiz. Jūs tur esiet tā sablīvētājīgā, tur pat mašīnas nav gradstā. Es domāju, šeit būtu tādi plašumi un svaigas gaisa un kalni. Jūs pilnīgi ministrija var pārcelties šeit uz ēdiem. Es paldies. Ar nedaudz ironiskiem priekšlikumiem ministram, kā arī viedokli, ka turpmāk būs jānelabāk, tad savādāk, Ērgļos aizvadīta vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Jura Pūcis tikšanās ar iedzīvotājiem, skaidrojot plānotās administratīvi teritoriālās reformas iegūmus. Šai reformai jābūt, un īstenībā viņi varētu būt pat tie rajoni un tie novadi pat vēl vairāk, tā kā apvienot, savienot ar, nu jā, un tās funkcijas sadalītas. Tā diezgan īstenībā diezgan daudz ūdens. Jā, es kaut ko konkrētāk gaidīju. Man bija šodien svarīgi atnākt, lai saprastu, kas tad notiks un kā. Iešu mājās, apdomāšu, kā tas viss ir, bet droši vien, ka izvēles jau lielas nav. Mēs jau esam pie tā Madonas noda pierakstīti un gatavs, bet reforma ir jābūt. Administratīvi teritoriālā reforma paredz izveidot apvienoto Madonas novadu, apvienojot 5 pašvaldības – Ērgļu, Cesvainas, Lubānas, Madonas un Varakļānu novadus. Tas ir vecais Madonas rajons. Nu kāda tur starpība? Kā bijis, tā būs. Ir labi Madona, mēs esam pieraduši un tas ir tāds kā, jā, tāds kā sanitāts veidots. Tāds, ir izdomāju, diezgan. Arī attālumu ziņā tas ir mums ir izdevīgākais, jo mēs esam tādā vietā, kur ir ļoti tālu arī nākošās pilsētas, un viss ir apmēram Madona mums arī tuvākais. Reformai ir jābūt viennozīmīgi, bet šis pasākums, nu, varētu teikt, garlaicīgi. Ko jūs sagaidat no reformas kā lielāko iegūmu? Nu, līdzekļu ekonomiju, jo mēs esam tik mazs novads. Domāju, ka naudas būs vēl mazāk. Personīgi es neko, es neesmu pašvaldības pakalpojumus izmantojusi, varbūt, nezinu, ļoti daudz gadus, un pārējo, ko vajag visur izdarīt elektroniski. Nu, iedzīvotāji nesaprot, viņiem liekas, ka, nu, tie, kas ir pie varas, tie ir slikti, nu, Ērgļos tā opozīcija diezgan liela, bet īstenībā jau tā nav. Viņi redzēs pēc tā 21. Gada, kas būs. Nu, vēl jau ir cerība, ka varbūt nepieņem šādā veidā to likumu, kaut kā savādā. Iedzīvotāju paliek mazāk laukos. Nu, šādā veidā jau viņi nepaliks jaunāki un nepaliks viņi vairāk. Un tad jau ir kaut kā savādāk tas jārisina. Nu, tiešām jāpārceļ vai nu iestādes, vai vedam darba spēku. Bet šādā veidā nekas nebūs. Tā ir tāda imitācija darbības. Jaunveidojamais novads ar 33 tūkstošiem iedzīvotāju atbilstu vidējiem Latvijas novadam savukārt platības ziņā. Tas būtu otrais lielākais valstī, kas kā neērtība tiek uzsvērta no centra attālāk dzīvojošajiem un senioriem. Nav jau citas izējas, jo gal galā mēs jau faktiski tāpat braucam uz Madonu. Visas tās lietas, ka mums nav Ērgļos, kārtojam Madonā. Un tā mēs, kā saka, arī iepriekš, kad bija vienkārši pagastiņš, un Madona bija rajons, arī braucām uz Madonu. Tā kā nu, nekas jau būtībā, nu varbūt grūtāk būs varbūt dažiem veciem cilvēkiem. Mēs gribētu panākt situāciju, kur Latvijas iedzīvotājiem nav jābrauc uz pašvaldību. Kāpēc mēs iedomājamies, ka ierašanās pie pašvaldības ir kaut kas tāds, kas būtu obligāti cilvēkiem jādara. Ja ir jāsaņem kādu pašvaldības pakalpojumu, tam ir pašvaldības klienta apkalpošanas centri. Šādiem centriem ir jābūt visā pašvaldības teritorijā, tur, kur ir iedzīvotāji, kur ir apdzīvotības centri, ir jābūt šim klienta apkalpošanas centram. Tas ir tad bijušie pagasts centri vai tamlīdzīgi. Uz jautājumu, vai reforma paredz darba vietu samazinājumu pašvaldībās, ministrs atbild apstiprinoši, uzsverot, ka teju 10 gadu garumā nav mainījusies situācija, ka no 850 tūkstošiem Latvijā nodarbināto 100 tūkstoši strādā pašvaldībās. Nav nepieciešams katrā pašvaldībā savs PR speciālists, nav nepieciešams katrā pašvaldībā savs iepirkuma speciālists, nav vajadzīgi katrā iestādē savs grāmatvedis, gal galā nu, iestāžu vadītājs skaidrs sarūks, jo nebūs jau 5 sociālie dienesti ar 5 sociālais vadītājiem. Būs viens sociālais dienests ar vienu vadītāju, iespējams ar labāku algu, labāku kvalifikāciju, spēj dot iedzīvotājiem labākus sociālos pakalpojumus. Ar tādu buldozeru spēku, kā šī valdība un šī saima reforma neviens nav darījis, varbūt, ka tas ir vienīgais ceļš, kā to izdarīt, bet patreiz
ja neizveidos otro līmeni sākotnēji, nesadalīs šīs funkcijas, tu man nenoliks kaut ko pa vidu, tad tam visam tas nākotne būs tāda, ka pēc 10-15 gadiem mēs taisīsim nākošo reformu. Es nedomāju, ka nostabilizēsies šīs pirmā līmeņa pašvaldības, jo nekas jau principā nemainās. Tāpat sacentīsies par skolniekiem Jēkabpils ar Madonu un tomlīdz un tā joprojām. Tie pamati principi jau nemainīsies. Jāpiebilst, ka diskusija iespējams bija vērot arī tiešsaistē sociālo tīklu vietnē Facebook. Savukārt video ieraksts ir pieejams ministrijas mājaslapā, kur atrodam ieraksti arī no iepriekšējām tikšanās reizēm Apē, Jaunpilī, Neretā un Kārsavā. Nākamā ministra tikšanās ar iedzīvotājiem paredzēta 16. oktobrī Skrundā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.